mums ir, mēs jau, mums hīti, grūti pateikt, mums ir hīti, jo mums ir tikai viens EP izdots, kurš ir, kurā ir četras dziesmas, un mēs viņus visus drīzāk uzskatījām kā singles, bet tā ejošākā dziesma bija The Outsider, kurā Mārtiņš izdomāja diezgan interesanti solo, un ir cilvēks, kas vēl ir taisījis cover un YouTube-ē licis iekšā tādu video. Tā ir vienīgā tāda dziesma, kas mums tā kā vairāk reizgājusi.